Re, viss ēters ir te! Un šodien daudzviet Latvijā dažādi piemiņas pasākumi godinot komunistiskai genocīda upuru piemiņu. Un vairāk arī par vēstures būtiskākajiem akcentiem mums jau to daļu stāstīs Madara Līcīte. Jā, viņi devusies uz okupācijas muzeju, un mēs šobrīd Madarai sākam labrīt. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Muzejā šodien apskatām kādu īpašu izstādi, un kāda mums to daļu to izstāstīs, Taiga Kokneviča muzeja galvenā krājuma glabātāja. Labrīt. Un sakiet, kas tad šī ir par izstādi? Šī ir neliela piemiņas izstāde deportācijām. Šo darbiņu, īpašo darbiņu autors ir Jānis Ploriņš. Pats bērns būdams izsūtīts 1949. Gada 25. Martā. Kā pirmais darbiņš deportācijas vagona iekšpuse, kas ļoti labi parāda saspiestību, to, ka daļa cilvēku mainās pie augšējiem vagona lodziņiem, jo tur ir iespējams ieelpot svaigu gaisu. Bībelītes. Darbiņa centrā, tā ir auduma aplikācija, darbiņa centrā krāsniņa, jā, un maisi ar oglēm. Augšpusē mēs redzam autora iniciāļus. Es Jānim vaicāju, ko nozīmē tas krusts uz durvīm. Viņš teica, tās ir manas atmiņas. Mēs varam lasīties arī nākamo darbiņu, kas ir šeit redzams. Jāni aizveda no Mālpils pagasta kopā ar mamīti. Viņš vienmēr saka mamīte. Ar mamīti Miliju un māsu Birutu. Viņi nonāca Tomskas apgabala Kolpaševas rajonā, kā šeit rakstīts, brigāde Seriševa. Un šī darbiņā ir attēlotas lopu kūtis, staļi. Īpaša nodarbe šī kolhozā bija aitkopība un līdz ar to tūka iegūšana veltiņiem. Liekam, var redzēt arī pašu autora mamīt pie šī uzraksta fotogrāfijā. Jā, jā, jā. Un kur nozīmē šis uzraksts Hamburg? To es jums netiešādi vairs paskaidrot, diemžēl. Sakiet, kā šie darbi nonāca pie jums? Muzejā jau bija vesels Jāņa Ploriņa darbu ciklis, manas un manas ģimenes likteņstāsts. Šis ir papildinājums jauniegumus. Burtiski pirms dažām dienām mēs to saņēmām muzejā kā jauniegumu. Un mēs tad varam virzīties tālāk, un šeit mēs redzam? Šeit mēs redzam, kā es teicu, ne tikai Jāņa biogrāfija ir traģiski, bet visa viņa ģimenes biogrāfija ir parādīta šajā darbu ciklā. Jo ģimenes kāra ne tikai deportācijas, bet arī ieslodzījums nometnēs. Jāņa tēvs Kārlis nekad nepārnāca no ieslodzījuma. Viņš nomira ieslodzījumā, tāpat kā Jāņa krusttēvs, tēva brālis, arī Jānis. Un šis ir veltījums viņiem un arī veltījums izsūtītajiem cilvēkiem, kuri miruši nometinājumā. Un blakus darbā acīm redzot ir blakus par Jāņu svinībā. Jā, blakus darbā ir pirmie Jāņi tur izsūtījumā. Viņi nonāk Tomskas apgabala, Kuzņeķļējas sāģā. Centrā ir klubs. Vispirms izsūtītos cilvēkus novieto klubā, un tikai pēc tam viņi tiks sadalīti tālāk pa mājām, un viņiem tiks ierādīts darbs. Bet tad, kad viņi ir nonākuši tur, ir Jāņa diena, ir Līgo diena, un tiek svētīti Jāņi. Kā sakcījuši vietējie pliki un badā, bet lūk kā dzied. Šeit blakus ir svētku repertuārs. Jā. Jānis atceras visas tās dziesmas, kas tur ir dziedātas. Centrā ir cilvēku grupa, galds, un uz galda ir arī bībele. Un tur ir godināto Jāņu saraksts savukārt. Kalcinavs, Kalniņš, Apsītis, taiskaitā arī viņš, mazais Jānis, vēl bērns, Kalējs, Kešāns un Bilers. Visbeidzot mājupceļš Jānim izdevās atgriezties. Jā, un visbeidzot mājupceļš. Jānis atgriežas no nomitinājuma vietas Tomskā viens pats, viņam ir gadi 15. Un mamma raksta radiem šeit uz Latviju. Māsīts aizbrauc viņam pretī uz Zelstai staciju ar automašīnu. Un šis ir ceļš mājup 57. Gadā caur Kangaru kalniem. Izdās atgriezties arī viņa mammai? Jā, gan mamma, gan arī māsiņa atgriezās.
Sakiet, jo cik liela ir cilvēku interese par jūsu muzeju? Muzejs no jau ir atvērts pēc rekonstrukcijas divas nedēļas. Jā, pirmajā nepilnajā darba nedēļā bija apmēram 1000 apmeklētāju. Tas ir daudz vai maz? Manuprāt, pietiekami liels skaits, ņemot vērā epidēmijas ietekmi, tūristu plūsmu šeit Vecrīgā. Katrā ziņā mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir izdevies atvērt mūsu ekspozīciju skatītājiem un aicināti uz šejieni visi. Jāpiedzis, ka šodien noteikti muzeju var apmeklēt arī bez maksas. Un vēl šodien būs arī šeit kādi svinīgie pasākumi, būs ārā pie šī simboliskā lakatiņa, kuru mēs to daļu apskatīsimies. Un izstāstiet, kas iesākumā, izstāstiet lūdzu par šo lakatiņu, kā jums radās doma viņu iemūžināt? Piemiņas memoriāla padomju okupācijas upuriem ir attēlots lakatiņš. Lakatiņš, kas atrodas mūsu muzeja krājumos. Izsūtītāja sievietei, kur izsūtīja 1941. Gadā. Jā, Mērijas Taklei. Viņa lūdza, lai viņas likteņa biedrenes uz šī lakatiņa parakstās, un tās bija dažādi tautības sievietes, ne tikai latvietes, bet arī krievietes, igaunietes. Pēc tam šie paraksti tika ar dažādu krāsu pavedieniem uz lakatiņa izšoti. Un tagad šī lakatiņa atveids ir redzams uz memoriālās sienas šeit blakus mūsu muzejam. 12. Visi ir aicināti nākt šeit nolikt ziedus.